komitejas dalībnieki un sākam šīs dienas teatrālas komitejas sēdi. Darba kārtībā mums ir paredzēti 6 jautājumi. Ja nevienam nekādu priekšlikumu nav, tad lūdzums būtu apstiprināt darba kārtību 6 jautājumiem. Priekšlikums. Tev ir? Tad nebalsojam, lūdzu Mārķi. Priekšlikums piekto ņemt ārā, jo valsts teica, ka buša tētais nolikums par jaunu nav vērts labot vecā. Labi. Komitejas locekļiem iebildumu nav, tad lūdzu ņemam ārā 5. Jautājumu un tad paliek mums 5 jautājumi. Tad balsoju par darbu kārtību ar 5 jautājumiem. Kurš par? Paldies, vienbalsīgi. Un pirmais darbu kārtības jautājums mums ir par atkritumu apsaimniekošanas infrastruktūras izveidošanu. Un ziņotājs mums šajā jautājumā ir Zana Štencela. Varbūt īsu ieskatu un tad dosim vārdu varbūt klātsošiem, tā kā lai kaut kā mūsu nostāk. Salds nomad pašvaldība ir saņēmusi iesniegumu no Sijā Ērkrāns ar lūgumu apstiprināt atkritumu apsaimniekošanas vietu saistībā ar iepakojumu apsaimniekošanu un sadzīves atkritumu apsaimniekošanu. Kopā ar iesniegumu ir pievienota Liepājas reģionālās vides pārvaldes izdotā atļauja atkritumu apsaimniekošanai, kurā ir izvirzīts nosacījums, ka šī atļauja ir derīga, ja savas no pašvaldība dod akceptu šai darbībai pieņemot lēmumu. Iesniegumā ir lūgts, lai šo planotā darbību saskaņo saistībā ar Liepājas reģionālo atkritumu apsaimniekošanas plānu. Saldus novad pašvaldība ietilpst šajā Liepājas reģionālo atkritumu apsaimniekošanas reģionā. Un šis atkritumu apsaimniekošanas plāns ir izstrādāts 2014-2020. Gadam un saistībā ar jaunu atkritumu infrastruktūras izveidi Saldus novadam ir paredzēts, ka ir nepieciešams izveidot atkritumu šķirošanas laukumu un visa pārējā atkritumu ar atkritumu apsaimniekošanas saistītā infrastruktūra ir jau nepieciešamā skaitā. Tātad šis te laukums, kas ir vajadzīgs Saldus novada pašvaldībai, ir lielais laukums, kurā var iedzīvot ar nodot dažādu veidu atkritumus, lielgabarīta dažādu veidu, ko var atšķirot atsevišķi. Un atkrituma apsaimniekošanas likums nosaka, ja tiek izveidots šāds jauna infrastruktūra, tad ir pašvaldībai jāpieņem lēmums. Bet saistībā ar CIRETRANS iesniegumu, tā tad šī iecere, es domāju, tad mēs dosim vārdu, kāda ir Jā. Iecere. Paldies, Zana, ieskatam. Lūdzu, jums tā persona īsai prezentācijai doma. Labdien, esmu Ranuls Augals, CIRETRANS valdes priekšsēdētājs, valdes loceklis. Nu, doma ir pavisam īsi. Firma dibināta jau 11. Gada maijā, labu laiku neko nedarīja. Sākumā bija doma tā kā transporta biznesa nodarboties, kas nepaveicās. Nu, kad laiks stāvēja tukšu, bet apstākums piestis, sāka meklēt kaut kādu jaunu nišu. Šajā sakarībā ir tā, ka radās tā kā iespēja parunājoties ar zemniekiem un tā tālāk. Tā kā ļoti daudziem zemniekiem paliek lobrīgas plēvis nāku likt. Nav noslēpums, ka ļoti daudz vēl kaut kur krūmalēs dedzina un tā tālāk. Un tos pašas smidrājumājas izlietotos un kānijas. Un tad radās ideja viņus vienkārši presēt un sūtīt tālāk pārstrādē. Un man tā īsti gāris mums nemāk izstāstīt. Un kāds tā doma, te neiet runa par apsaimniekošanu, es nepretendēju uz apsaimniekošanu. Bet nu vienkārši tā kā vienā vietā vākt no zemniekiem, presēt, sašķirot jau, jo bigmaisis ir atsevišķi un pogrīvs plējas ir atsevišķi. Presēt un sūtīt prom pārstrādē. Tāda tā man ideja bija. Tā kā īsumā. Skaidrs, labi, paldies. Zane, tad... Kod? Jā. Jā, jā, tad vienkārši arī mūsu nostājas saistībā pamatoties uz mūsu visiem noteikumiem un tā tālāk. Man ir jautājums. Jums ir atļauja izdota arī uz plastmasām un papīru un kartonu, kas klasificējas kā sacīves atkritumu. Nu, tā, viņi jau visi kopā to atlasa ar ļauju. Nē, tas ir skaidrs iepakojums, jums neviens neaizliek vārdu, bet tas saistībā ar tiem sacīves atkritumiem.
Tātad mums novadā ir viena atkrituma apsaimniekošana zona un viens sadzīves atkrituma apsaimniekotājs. Un mēs pašvaldību nevaram ļaut vairākiem konversantiem nodarboties tieši ar šo sadzīves atkritumu apsaimniekošanu. Šie nosacījumi ir saistībā ar sadzīves atkritumiem, tāpēc jau Liepājas reģionāla vides pārvalde prasa pašvaldībai saskaņojumu. Šajā atļaujā figurē šajā stācijas? Man pilnīgi nekāda doma nav tāda. Mēs galvenais bazēt tā kā interesi par zemniekiem. Ne, doma varētu būt vai nebūt, bet atšķirot šo atkritumu klasifikātoru, šie te papīrs, kartons un plastmas, kas nav iepakojumi, ir kategorijā sadzīves atkritumi. Nē, zem, te man ir... Nē, un tad tajā iesniegumā tad ir ēka, kuru viņi taisās apbūt, ja, kurā ir iepakojums ēku un pieguļošā teritorija, kas būtu kā laukums. Un šis laukums ir tā jūtīgā pozīcija, par ko pašvaldību nevar piekrist, jo tas neietilst šajā atkrituma apsaimniekošanas plānā. Zem, man jautājums tad ir precizējoši. Tad īstenībā mēs no uzņēmējiem esam saņēmuši iesniegumu par dažādu veidu un arī sadzīves atkritumu vākšanu pēc būtības. Ja mēs skatāmies iesniegumu, tas, kas ir plānā vai nav plānā, mēs zinām, ka ir uzņēmēji, kuriem plāni mainās un tomēr izmanto visas dotās iespējas. Līdz ar to jautājumu zināt tās, ka ja būtu iesniegums tikai šo iepakojumu, plēvju savākšanu, teiksim, pasēšanu vai pakošanu un nodošanu tālāk, teiksim, otrreizējumu, nu, tad mēs atļautu? Jā. Tad, jā, tad līdz ar... Tas vairs nav tā sadzīves infrastruktūra, kas būtu pašvaldībai jāsaskaņot, tā ir jā. Atsevišķi. Jo, līdz ar to šobrīd no tā iesnieguma, ko mēs skatāmies, ir tā, ka mēs šogad noteikti izsludināsim iepirkumu par sadzīves atkritumu apsaimniekošanu lielo konkursu, jums tur ir iespēja piedalīties. Ja mēs runājam par jūsu sfēru, ko jūs sakat, ko jūs definējuši, tad jums droši vien, kad ir jāpārtais iesniegums vides pārvaldē, jādabū precīzi atļauja, lai mums nerodās pārpratumu un jautājumu par jūsu plāniem, tad mēs varam atkārtot izskatīt. Bet, diemžēl, šādā formātā nu, mēs jums nevaram sniegt, jo mēs nav garantija par to, ka jūs tur neizmantosiet pilnu, ko mēs arī nedrīkstam jums ļaut. Jā. Jā. Nevienam nav noslēgums, ka brauc šajā brīdī arī lietuvieši un nezinu, kurienes brauc pie mums uz saldu un vāc visas pirmais un plējus loparības, ja teiksim, atsās izmantotās, kāpēc tieši par to, kāpēc saldus lai, jo iedzīvotājs nevarētu darīt un uz to arī veidot kaut kādu darbību. Nu, jā, tev vienkārši problēma tajā, kad ir ierakstītas atzīves atkritumus, tad nevar to izņemt ārā un tad viss varētu notikt. Tieši tā, attiecībā pa lietuviešiem, nu es nezinu, mums es tāda informācija iesnieguma, es nezinu, vai tā ir atļaut uzņēmēju darbību, vai mēs to varam kontrolēt, ierobežot to man informācijas. Nē, tas nav pilnīgi, es vienkārši diskutēju par to. Nē, mēs esam par, lai jūs darītu, bet vienkārši tad precīzi vajag nodecinēt mērķi, un, protams, ka mēs atkārtot izskatīsim, un tā kā šoreiz, diemžēl, tā kā mēs īši šādi iecerētu. Sāni, tu vajadz ir pateicis par šo jauno attiecībā uz laukumu orientēto jauno infrastruktūru, tas neierobežo to jūsu atļauju uz iepakojumiem šajā ēkā. Bet akcepts no pašvaldības līdz ar to tas lēma projekts ir nesaskaņot šo te vietu pēc saistībā ar sadzīves atkritumiem. Jā, Aidim bija. Tā prezentācija izskanēja par šķirošanas laukumu, par šķirošanu tieši. Kādā sakarībā šī te informācija bija pilnīgi pretrunā to, ko kungs tagad mums ziņo. Atļaujā ir minētas piecas atkrituma klases. Tai skaitā iepakojums un tai skaitā sadzīves atkrituma. Iepakojums var arī minējumājums un tāpēc. Labi, es no sākotnēju ziņojumu sapratu, ka mums būs tagad jauna šķirošanas vietas, šķirošanas laukums. Nē, nē, nē. Un tad ir otrs jautājums, kādreiz mēs tev citu skatījām par šādu laukumu ierīkošanu savu. Jā, tas katrās mums iestājas tā lieta. Nē, tur ir tā, ka, protams, ka novadā ir vajadzīgs šāds lielais savākšanas atkrituma dalīšanas laukums, un līdz ar to viņš būs kā viens no obligātiem nosacījumiem jaunajā konkursa nolikumā, kurš būs uzņēmējiem, kurš vienreiz būs jānodrošina šis pakalpojums. Nu, bet tad es saprotu, ja mēs kādreiz esam šādi jautājumu skatījuši, un tāda laukuma nav, tad vācīgi redzot lēmums nepildās. Kāds ir pasakos? Par lēmumu, par dalīto laukumu, es nezinu, pirms tam ir bijuši šādi lēmumi, es zinu, ka vismaz līgumā... Bija iecer arī projektu sniegt, bet tas
Iets ar visi bijusi kontekstā ar jauno iepirkumu, bet līdz galam viņi nav realizējusies, jo attiecībā par to, ka pirms tam bija, tas īsti nebija atrunāts noslēgtajā pakalpojuma līgumā, līdz ar to tad viņš arī tā ideja izšķābē. Bet uz priekšu... No, jautājums ir tāds, ka šāda nepieciešamība tiešām pilsētā ir, jo tas nav normāli, ka lielākajai atkritumi jāvērt kaut kur prom 10 kilometru, dabīgi, ka cilvēki to nedarīs, jā, un viņi izmantīs pirmās iespējas kaut ko. Ne, ai tev ir taisnība, tev es saku jaunajā, tad iepirkumā noteikti tas tiks paredzēts, bet nu šis nebūs tas risinājums, kas atrisinās nolietu problēmu. Nu jā, bet varbūt, ka mums jāveicina tieši konkurenti šī ziņā. Mēs tagad vienkārši ar vienu drogu pasakām uzvīt. Mums ir tagad jauns iepirkums, jau, un jums netiek dot iespēju tagad sākt kaut ko darīt. Nu, mēs arī nevaram no juridiskā viedokļa, nu, ja mums ir saistošie noteikumi, mums vienš komersants darbojas, tad nevar arī ļaut, teiksim, nu, dokumentā rakstīts, kad sadzīves atkritumu savākšana veikt, nu, īsti nebūs pareizi. Labi, paldies, vēl kādā vietā. Kurā vietā tieši jūs tos plastmas plānojat uzglabāt? Es esmu vēl nekāpēc viņš. Tas ir netālu no sātiņa nervi. Tas ir tur par tagad labi. Nu, ja tagad bija kaut kā jūrmalas drekšanas, tas nav nevar kaut kāds līdzīgs arī bažas būt, ka tur pārgās čukas būs un kaut kāds? Nu, pilnīgi ne, visi vienmēr visu tā kā trīs un iekšā. Ne, tas, ko tu prasti, tādas bažas neizslēdz šādu uzņēmēju veidu darbību. Tas tā ir, nu, jo, nu, skaidrs, ka, teiksim, vācot šos materiālus uzņēmējiem maksā, tālāk realizācija, nu, tas ir atkal izdevumi, tā kā līdz ar to varbūt uzkrājumi tā tā. Bet, nu, protams, kad atbilstoši visam darbojās, tad īsti ne, bet... Tā kā šitos maļus un kāns, ko vāc no zemniekiem, parasti maksā tie, kas vāc. Nu, arī. Vismaz pie maniem tā cīļu varam redzēt. Tad maksā. Jā. Nu, viņi pat otrreiz, ja pārsādēja, tur atkal tur viņiem maksā. Labi. Ja vairāk jautājumu, no, tad lūdzu balsojumu par šādu lēmu, ko ir sagatavot to virzīšanu uz domas sēdi. Kurš par? Paldies, vienbalsīgi. Paldies, ka ieradāties. Otrais darba kārtības jautājums par deleģēšanas līgumu slēgšanu ar sabiedrību ar ierobežotu atbildību bērniecības datu centrs. Inga, lūdzu. Sakarā ar to, ka septembrī iepriekš noslēgtais līgums ar CANDC, ir nepieciešamība šo līgumu slēgt no jauna vai pagarināt. Mēs iepīto pagaļu kādam līgumu ar organizāciju līdz šim mūsu sadarbību ir bijusi gana veiksmīga. Tāpēc ir tāpēc šis lēmums atkal pagarināt, ka viņi slēgt deleģēju līgumu ar šo pašu organizāciju. Jā, un tad pašvaldība šis pakalpojums būs pieejams pavēlu. Jā, pašvaldība mēs neko nemaksājām, mēs deleģējam savu funkciju. Labi, paldies vai jautājumu par šo jautājumu? Ja nav, lūdzu balsojumu uz domas sēdu, virzīšanu. Paldies, vienbalsīgi. Tā, trešais darba kārtības jautājums par grozījumiem kursīšu pagasta pārvaldes nolikumā. Un, tātad ziņošu pats, tātad lūgums ir apstiprināt kursīšu pagasta pārvaldes nolikuma izmaiņas, kas ir saistīts ar metpunktu nomaiņu pret felčerpunktu. Līdz ar to, lūdzu. Nu, pieņemsim. Bet izvērdos felčeru punkts ar nosaukumu kursīšu. Paldies. Jautājumi? Ja nav, lūdzu balsojumu domas sēdi. Paldies, vienbalsīgi. Un pēdējais darba kārtības jautājums, ne priekšpēdējais, ir par lokālu plānojumu bijušās darbkopības sabiedrības Araunija teritorijai pirmā redakcija nodošana publiskajai apspriešanai un institūcija atzinuma saņemšanai. Un ziņo mums Laura. Laura. Es esmu sagatavojis arī prezentāciju, vai jūs esam ieklausītie prezentāciju, vai tā īso versiju par lēmumu projektu, jo šis jautājums tika skatīts jau komisijā, bet es varu šobrīd arī prezentāciju. Es domāju, ka 3,5 minūtes īso versiju. Prezentācija, jā, labi. Palaidīšu. Visi nebija teritorijas attīstības. Palaidīšu pašu dokumentu apkārt, arī kartes. Jā, varētu būt. Tikai šis tā būtu būtība to, ko iegūst esošie un jēga un kāpēc. Un tad jā. Īsā versijā tur var. Jā, tad varbūt es uzreiz jau tā kā...
ir sagatavots, un jums arī lēmuma projektam bija pievienots ziņojums. Par tātad šo dokumentu jums bija iespēja arī iepazīties, un varbūt tad arī saistībā ar to, tad jums būs arī jautājumi. Tātad kopumā process ir uzsācies jau pagājušajā gadā, un dokumentam ir trīs galvenās daļas. Tātad paskaidrojuma raksta grafiskā daļa, teritorijas izmantošanas apbūves noteikumi, un arī vēl ceturtā daļa, kas ir pārskats tātad par visu šo procesu izstrādi, lēmumi, vēstules saņemtās, un tātad arī atbildes. Kopumā teritorija aizņem 22 hektārus, tās ir divas pagasta teritorijas zina un sauc pagasts, un tad kopumā tas ir pietiekoši liels zemes vienību apjoms 254, un no tātad šīm, visām šīm zemes vienībām tikai 35% pieder pašvaldībai. Kāpēc mēs uzsākām šo dokumentu izstrādi? Pirmkārt tāpēc, ka ir stājušies spēkā ministrs kabineta noteikumi, kas ir vispārīgie teritorijas plānošanas izmantošanas apbūves noteikumi, atbilstoši šiem noteikumiem minētā teritorija zonējums. Tātad īsti neatbilst tam, par ko bija runājuši iedzīvotāji un speciālisti, ar to ir jāmaina zonējums. Galvenais akcents ir tātad risināt transporta infrastruktūras problēmas un citu inženieru komunikāciju izvietojumu. Un tātad arī apskatīt pilsētas, tātad respektīvi šīs teritorijas turpmākās attīstības iespējas un iespēju pievienot sauc pilsētai. Dokumenti izstrādājas jā, metro, sadarbībā ar sauc novada pašvaldību. Protams, visa procedūra ir ietvērta, kā paredz ministra kabineta noteikumi, ir bijuši sākotnējā tikšanās ar iedzīvotājiem, kur bija ļoti kupls apmeklētāju skaits. Tātad informācija ir bijusi gan saldu zemē, gan novada vēstīs un pašvaldības mājaslapā. Pirms, tātad, respektīvi līdz šim brīdim, līdz pirmās edukcijas sagatavošanai ir saņemta 5 fizisko personu iesniegumu. Un kopumā vērtējot šos iesniegumus, jāsaka tā, ka iedzīvotāju viedokļi ir atšķirīgi. Viena daļa domā, ka šī teritorija ir jāatstāja ārpus sauc pilsētas teritorijas, kā tātad ar šo lauku funkciju, bet tātad, no saņemtiem iesniegumiem lielākā daļa tomēr uzskata, ka tai ir jābūt sauc pilsētas sastāvā šai teritorijai. Institūcijas ir skatījušies, tātad arī mūsu darbu uzdevumu un snieguši nosacījumus izstrādē, kas tad arī ir attiecīgi ņemti vērā. Iedzīvotāju uz vidnovērtējumu procedūra nebija jāveic, jo IVN birojas tātad pieņēma lēmumu, ka šai teritorijai tas nav jādara. Tātad atšķirībā no spēkā esošā teritorijas plānojuma, kur šī teritorija ir kā mastā dzīvojuma apbūve, šajā pirmajā redakcijā lielākā teritorija tiek piedāvāta zonēt kā savrupmāja apbūves teritorija. Atšķirībā no mastāvu dzīvojumās apbūves, tātad mastāvu dzīvojumā apbūvē ir pieļaujama rindu mājas, daudz dzīvokļu dzīvojumās mājas, līdz trim stāviem un, protams, arī tātad šīs savrupmājas. Mēs piedāvājam šo teritoriju zonēt kā savrupmāja apbūves teritoriju, līdz ar to tātad tās pieļaujumā būvniecība ir savrupmājas, protams, vasarnīcas, dārzmājas un esošā izmantošana, kas ir lielākajā daļā, arī mazdārziņi, tātad saglabājot šo funkciju. Es tā kā nepieminēju, ka apmēram 30% no šīs teritorijas šobrīd ir jau apbūvēta. Līdz ar to jātad karta, ko jūs arī jau redzējāt, šeit tātad dominējošā šī savrupmāja apbūve, tāda dzeltenīgā, ir atstāta funkcionālā zona publiskai apbūvei, kas ir pašvaldības īpašums, kur tad arī ir iespēja izveidot, piemēram, šīs publiskās tualetes, dušas, kuras varētu izmantot šiem mazdārziņu apsaimniekotājiem. Dabas apstādījuma teritorijas, kur var izvietot tātad, dažādas šās atpūtas elementus vai sporta vajadzībām kādas tātad šīs var cukot šos teritoriju var labiekārtot publiskām vajadzībām. Ir paredzēts arī tātad publisks stāvākums šeit, kur tad arī, ja nav iespēja pie dārza novietot savu automašīnu, ir iespēja šī publiskajā stāvvietā novietot.
Un tad visam nedaudz arī par tātad, infrastruktūras risinājumiem. Protams, jā, transporta infrastruktūra, kā arī darba uzdevumā bija minēts, ir jārisina, lai tā būtu sasaistīta ar Saldus pilsētu. Šo transporta infrastruktūru, tas arī ir redzams. Bet, protams, mums ir jāņem vērā, ka šie risinājumi, kas ir piedāvāti plānojumā, ir noteikti tā situācija tāda, kāda ir. Teritorija ir sadalīta nelielās salīdzinošas zemes vienībās, viena pie otras, ja, kā tas arī vēsturiski tika tātad dalīts, šie ir 600 kvadrātmetri līdz ar to īpašums pie īpašuma, un tā brauktuve ir palikusi ļoti neliela daļa, līdz ar to nu, jāplāno ir tur, kur jau var teikt, ir jau viss īpašuma process ir noticis. Līdz ar to ir šīs, šie galvenie ceļi iezīmēti, iekšējais ceļtīkls, vietām nepieciešams būtu tad organizēt vienvirzienu kustību, bet nu tā kā jā, faktiski to mēs esam paredzējuši, lai izvietot šīs inženieru komunikācijas, ir tātad inženieru komunikāciju koridoru zīmēts, tās nav aizsargjoslas un tās arī nav sarkanās līnijas, kas tātad pilsētā tiek noteikts, jo tātad šī infrastruktūra transporta nav ielas. Tās ir brauktuves ceļi, tie arī nav pašvaldības ceļi, jo tad tās uzreiz būtu arī šīs saistarjoslas 30 metri. Uz, kā saka, uz katru pusi tas arī šī teritorijā nav risinājums līdz ar to, tad arī jā, faktiski mēs visus šos risinājumus piedāvājam uz to, ka tā ir tātad apbūves teritorija ar nepieciešamiem infrastruktūras risinājumiem, jau tā kā domājot par to, ka tā varētu būt tātad, jā, nu, pilsētas sastāvā ar teritoriju iekļaujam arī ūdens apgādes risinājums, tātad robežu un brīvības ielai pieslēdzoties Saldus pilsētai un arī kanalizācijas tīkli tāpat jā, ir paredzēts, ka to var izbūvēt un, protams, arī elektroapgādes risinājums nepieciešam vienu transformatoru stacijas izbūvu jā, un daļai arī jau esošā pārklājušo teritoriju. Un tātad arī viens no uzdevumiem bija pieskarties šīm teritorijas tātad, iespējamiem administratīvām izmaiņām, tātad izvērtēt šīs teritorijas turpmāko attīstību, par ko mums ir teikts novada ilgspējīgas attīstības stratēģijā. Un tad dokumentā ir arī šie apskatīti varianti, ja teritorija saglabājas kā lauka teritorija, paliekot pagasta, teritorijā, vai tas ir atsevišķi ciems, vai arī Saldus pilsētas daļa. Un tad jā, zīmējumā ir minēta arī visu šie apsvērumi, ja ir vēl dzirdēt par tiem, tad es varu arī pastāstīt. Un savukārt, jā, tad šis dokuments tiek nodots sabiedriskai apspriešanai. Tās ir 4 nedēļas no 4. septembra līdz 1. oktobrim. Un tikšanās ar iedzīvotājiem visiem citiem interesantiem tiek plānot 18.17. Paldies. Tātad, principā, es saprotu, ka šis lokāli plānojumi izstrāda un arī nākotnē apstiprināšana veicinās gan būvniecību, gan arī normalizēs situāciju esošajā būvniecībā, kas tur ir sapulēts, un tas būs tā kā attīstības būdienis no mūsu puses, lai tur veicinātu māju būvniecību. Un šis vieta attīstītos, tā? Jā, tieši tā. Un arī varēs turpināt izmantot mazdārziņus. Nu jā, arī... Uz to, kas šobrīd lielākajā daļā notiek. Situācija nepasliktināsies arī, teiksim, mazdārziņu kaut ko ierīkotājiem, kas tur darbojas? Principā plānots tikai uzlabot piekļuve. Tātad arī šīs inženieru komunikācijas, tā kā, nu, es domāju, ka tas tikai infrastruktūra, tomēr šī teritorija veicinās šo attīstību. Labi, un mēs, protams, pēc apspriešanas ar visiem ierosinājumiem un šo visu informāciju papildus atkal atgriežamies izskatīšanā un lemšanā oktobra, jā. Principā komitejās, komisijās un arī sēdē. Jā? Jā, tieši tā, jo tad ir arī publiska tikšanās, kur iedzīvotāji var nākt uzklausīt pārskatu par saņemtiem iesniegumiem, par to, kā tie ir ievērtēti, un tad attiecīgi, jā, tad pieņem lēmumu, vai ir nepieciešams tātad veikt šos grozījumus, un savukārt, ja veic grozījumus, tad vai tie ir būtiski? Ja tie ir būtiski, tad ir atkārtot sabiedriska apspriešana, kas ir 3 nedēļas. Ja nē, tad attiecīgi jāuzsēda ir atkal gala redakcija, kur tiek stiprināta kā saistošie noteikumi. Paldies!
Ajde, Mildenis. Jau gadījumā mēs izšķeļamies to, ka jāmaina šī robeža pieejamai celtas pilsētē šo te teritoriju. Kad tas varētu notikt? Šis dokuments paredz iespēju to darīt. Nav termiņš pateikts, ka tad pašvaldībai tagad 3-4 gadu laikā tas ir jāizdara. Tas jau attiecīgi, tad ir jā, atkal diskusija, arī jā, iesaistot sabiedrību, var rīkot pat šīs sabiedriskās apspriešanas, dodot iespēju iedzīvotājiem izteikties, jā, un tā kā nav termiņš, kurā tas ir jāizdara. Es tikai gribēju pateikt, ka jebkurā gadījumā ministra kamēr noteikumi neparedz šādas blīvi apdzīvot, tas vietas plānot ārpus ciemiem un pilsētām. Ja nu gadījumā šāds jautājums tiek risināts, vai nebūtu liederīgi apskatīt arī nu, teiksim, Norvēģu uzņēmumu teritorijas pievienošanu pilsētai, jo tur arī faktiski ir saugums ar pilsētu šī teritorija, un bieži vien kaut vai teiksim, šī te ceļa posma, ko mēs tagad redzam, kurš tagad tiks labiekārtots, uzturēšanas, teiksim, principi, jā, pilsētā ir savādāk, lauka teritorijā ir savādāk, līdz ar to diezgan atšķirīgi tā pabraucot 10 metru vienā virzienā pilnīgi, jā, teiksim, mēs ziemā redzam, ka šīs prasības ir pilnīgi savādākas. Līdz ar to, manuprāt, ka tā teritorija arī būtu, jā, pie pilsētā. Un, ņemot vērā, tas ir noteikti iekšienē, tātad tas ir daudz vienkāršāk nekā skatīt. Jā, piekrīt to, ka tad, ja pieķerās šim jautājumu par pilsētas robežas grozīšanu, tad arī citas teritorijas, kuras tā pie Reizes varētu. Jā, tieši tā. Un tu, Zan, te, Laura, 3-4 gadu, es saprotu, tas ir maksimālais un ātrākais risinājums, iespējams, cik ir? Nē, mēs jau varam kaut pēc šī dokumenta apsiprināšanas uzsākt jautājumu skatīšanu par pilsētas robežas. Un tas process, cik aiziet ilgi minimālā versijā? Mēnesis? Patiesībā likumdošana ir tad pasaka tikai to, ka pašvaldība var lemt. Līdz ar to viens lēmums nolemjam, bet tad nākamais, protams, ir jāmaina atkal teritorijas plānojums, jo tur mums šobrīd, jā, teiksim, pilsētas robeža ir... Nu, tas, teiksim, gads, pusgads, teiksim, visi tādi dokumenti sakārtošana, ja mēs uz tādu ejam pasaku. Ja mēs varam vaļā teritorijas plānojumu, tad mums ir daudz citas lietas, kuras ar tā kā paralēli jāskata par daudz ko citu visā novadā, tā kā līdz ar to, nu, jā, tas jāvērtē kopumā. Gads. Mēs noteikti vairāk. Vairāk nebūtu laika. Labi. Katrā ziņā mēs noteikti atgriezīsimies pie šī jautājuma gan par pilsētas robežu maiņu un kopēju teritoriālas plānojumu, bet tas sāksies atkal attīstības komisijā. Tad diskutēsim, pieaicināsim visus, kam ir interesi. Jā. Es saprotu, ka tur kanalizācijas šobrīd nemaz nav. Ir lokāli risinājumi. Lokāli risinājumi. Bet tur trūma grāvi. Trūma grāvis. Tieši tā, tur ir dažādi lokāli risinājumi, ko katrs jāteiksim kaut kā, jo, protams, ja tu dzīvo, tev kaut kur ir jāliek šie savu notikumi. Tā kā tas šobrīd, jā, teiksim, zinamā mērā ir noticis haotiski, tad, jā, vismaz ar šo dokumentu, tad jau mēs varam sākt šīs lietas kārtot. Tāpēc arī abūs noteikumos ir paredzēts, ka līdz tātad inženieru komunikāciju šo tīklu izbūvēja ir pieļaujami lokālajā risinājumā. Protams, tiem ir jāatbilst vidas aizsardzības un visām citām prasībām. Kur grāvī nevar lēst? Nu, var lēst. Tad ir būvvaldi, ja tādu gadījumu zinām, tad ir jāsāda, nu, taču ir būvvaldi inspektors, ir zāni, konstatē un arī šo jautājumu visiem. Labi, paldies, vai ir vēl kaut kādi jautājumi par šo te? Jautājumu nav. Lūdzu, balsojumu uz domas sēdu šī jautājuma virzīšana. Paldies, vienbalsē. Un tad pēdējais, ko mēs izšķāvējām to valdību vārdu, jautājums ir par sēdzošo noteikumu numuru 14 savas nodu pašvaldības nolikumus apstiprināšanas. Pusotru minūtu valdu. Paldies. Sveicināt, kolēģi. Tātad ir izstrādāta savas novada pašvaldības nolikums, kas jaunajam novadomis sasaukumam ir galvenā darba regula, ir būs galvenā darba regula turpāk ar 4 gadu laikā, tātad būs darbā pilnvaru laikā. Minētie noteikumi ir izstrādāti pamatojoties uz pašvaldību likumu attiecīgiem patiem, kas norāda, kam būtu jābūt jāatspūguļotam pašvaldības nolikumā.
valsts pārvaldes iekārtas likumā un par izmantot pašvaldību darbību uzraugošās ministrijas saistētības reģionālās attīstības ministrijas ieteikumu parādu nolikums. Tātad esošais pašvaldības aizstošie noteikumi sastāv no vairākām nodaļām, īsumā tātad tur ir norādīta administratīvās teritorijas vienotība, cik pagasts teritoriālās vienības un kādas sastāv pašvaldībā ir domas izveidoto institūciju, vārdiskais uzskaitījums, ir kapitāla sabiedrība vārdiskais uzskaitījums, kur doma ir 100% kapitāla daļu turētājs, ir arī viena publiskā privātā sabiedrība, un viena ir privātā sabiedrība, kur doma ir attiecīgi pieder savu procentu kapitāla daļas. Pašvaldības nolikumā, tātad viena no sadaļām, tātad satur sevī domas priekšsēdētāja vietnieka un izpildu direktora pilnvaras tiesības un pienākumus. Tāpat viena no sadaļām satur domas pastāvīto komiteju, darba organizāciju, to nodrošinājumu un kompetenci, kurā ir norādīts kādus jautājumus. Komitejas skat atbilstoši pēc jūsu nolēmtās piekartības kādas komisijas darbu pārauga attiecīgās komitejas un tātad tehnisko nodrošinājumu nodrošinu pašvaldības administrācijas darbinieku. Tāpat arī nolikumā ir norādīts pašas domes darba reglaments, tātad pašvaldības lēmēja institūcijas darba kārtības ar visu sākuma procesiju, kā tiek gatavoti lēmuma projekti, saņemt saskaņojumu, darba kārtības plānojums, līdz pat pašas norises kārtībai, kā tā norises, novas domes, domes sēdē. Tāpat lēmumā ir, atvainojiet, nolikumā ir pašvaldības lēmuma projekta sagatavošanas izstrādes kārtība, līguma noslēgšanas kārtība, tāpat arī norādīts publisko aptauju, rīkošanas kārtība, iesniegumu izskatīšanas kārtība pašvaldības vadītājiem, pašvaldības vadītājiem un administrācijai administratīvo strīdu aktu izskatīšanas kārtība. Un pēdējais ir noslēguma jautājums, ja jaunie novadomas deputātās un neteikt domas sēdē atbalstos un pieņems šo jauno regulu, tad spēku zaudēs pagājušā sasaukuma pieņemtie pašvaldības noteikumi. Piebildīšu to, ka tātad atbilstoši likuma burtam savas no pašvaldības nolikums ir ārējais normatīvais akts saistošie noteikumi. Pēc kārtības viņi pēc viņu pieņemšanas viņi tiek sūtīti mūsu darbības uzraugošai ministrijai, kā ir teicis cits aizstādīt reģionālās attīstības ministrijai, viedokļu izteikšanai par savas no pašvaldības nolikuma atbilstību likuma prasībām. Paldies, Valdi, par ļoti izsmeļošo ziņojumu. Man tad ir viens precizējuši jautājums, kas ir izskatīts arī, protams, šīs nolikums sociālo lietu komitejā. Jā. Un tur ir šīs divas labojumi, kas ir vienkārši juridiski precīzi noformulēt kapitāla sabiedrību status. Jā? Nevis juridiski precīzi, bet drīzāk gramatiski latviešu valodas ir pedagogi ieteicis to rakstīt vienā teikumā, bet manā valodā regulētājs vienādā tekstā, tātad ar punktiem un apakšpunktiem. Tāpēc es esmu atstājis melnu, kāds ir piedāvājums un sarkanais sociālās komitejas izteiktais priekšlikums izteikt vienā teikumā. Atšķirība kāda? Nekā. Vienkārši deputāti no sociālās komitejas. Tad mēs atbalstam sociālās komitejas ierosinājumu. Viņš nav pretrunā likuma. Viņš nav pretrunā. Vienkārši es jums cenšos pateikt, ka regulējas taisīja atbilstoši tā kā punktu paredzē, punktiem apakšpunktiem. Tā arī es taisīju par kapitāla sabiedrībām, kur pieteica daļas pilsētai, nevien novadām. Sociālā komiteja uzskatīja, ka nevar, nevis nevar, bet nesmu izskatās, vai latviski nav pareizi, rakstīt punktu ar vienu apakšpunktu, tāpēc viņi izteica vienā teikumā. Tas nav... Labi, lai sociālajā komitejā tiek, lai ne tiek. Ir juridiskā tehnika, un ir arī juridiskā latviešu valoda, kas atšķirās no gramatiskās latviešu valodas. Paldies, Inga, par ierosinājumu, tad skaidrs, ka viņiem nekas netiek. Tad paliekam pie domas sagatavotā lēmu projektu varianta, vai ir kādi jautājumi vai priekšlikumi iebildumi? Saki, jo es nezinu. Ne, pašiem man nav. Labi, prasmu, ko ir?
Mārītis divos vārdos domas vadītājs pats skatīja, jo finanšu komitejā mēs arī šo skatīsim, un tad mēs diskutēsim tur par domas vadītāju lietām. Labi, jā, tur tās esmu. Kolēģis darba dēļ bija spiests uzturēties mēnesi Balkānos, un es šajā punktā skatījos, tad man iepriecinājums 48, man liekas sauc. Tur, kur ir Māra Tavas vietnieki ar pienākumu, man iepriecināja vārds pretkorupcijas pasākumu, jo Balkāni ir kaut kas tāds, kur es tādu korupciju, tad es publiski atzīstos, es maksāju kukulu tādās 6-7. Tas viss tiek ierakstīts. Es maksāju kukulu 6-7 robežās, lai tiktu pāri, un vienkāršākais bija daži alaiznieki, bet vispār kukulas viņam sākās 10-20 eiro. Tur es sapratu, ja tu gribi tikt pāri, ir jāmcā nav, ja tu nedarīsi, tu netiks pāri, vai tev pāris stundas uz robežu kurinās maisa. Ko nozīmē pret korupcijas pasākumu? Kāda ir tā koruptīvā schēma, kas strādā pašvaldībā? Jo es nezinu, es joprojām braucu vecu Opel un daudz brīnās, kā tu deputāts un amats. Kas ir tie koruptīvi pasākumi, ko iznāk Māra, par tev tas būs jāatcerinās? Kā tas ir? Es pagaidu atradīšu, kurš tas ir. 48. Kas tur ir iecerēts darīt? Šitie? Tas ir pirmā jautājumā. Tas jau nav no jaunā izstrādā. Jā, nu tas... To tu pavēlēt. Iepriekš vienā priekšā vietnieni. Māri un Jurgi zinās svarīgos palīdzot, ja izskaidroju jau tuvāk. Jā, šis ierosinājums tiešām ir mūsu draugošās ministrijas. Un tā kā Aic jau teica, tas jau bija jau vairāk gadu garumā, un tieši mūsu priekšētāji vietniekam bija ieteikums pārādzīt šo pašvaldībā. Kas attiec uz vārdu korupciju, tas ir interešu novēršanas likums, kā piemēram, lai saprastu augusta domas sēdē un arī šodien finanšu komitejā. Tad, kad skatīs šo nolikumu, nākamais jautājums ir par pašvaldības izpildu direktoru, būs jautājums par jūsu atļauju viņam dot savienot amats pēc šīs lielās domas regulas, kā ir rakstīts pēc domas vadītāja ieteikuma, doma ieceļ izpildu direktoru, kas pēc šī kārtības ir administrācijas vadītājs. Un vienlaicīgi pašvaldības izpildu direktors ir budžeta iestādes, tātad domas dibinātas iestādes, publiskās iestādes, autonoma pašvaldības izpildu direktors. Lai viņš varētu savienot iestādes vadītāju amatu ar domas ieceltā administrācijas vadītāju, ir domas nepieciešamais saskaņot par atļauju savienot amatu. Nu kā konkrēts piemērs, tas konkrēts jautājums. Tas ir līdzīgās situācijās, paiet ko ierobežo interešu konfliktu novēršanas likums. Kā no sūdēja, tā nav. No siltiem iespējām. Tātad papildus tādā pasākumi, ne tādi iznāk. Nu, es domāju, kas tie ir pasākumi, kas liek, zinu, tā vārda, kā tu māri domā, kas tie ir par pasākumi? Nē, nu pasākumi, un skaidrs, ka īstenībā arī šeit tālāk pēc komanda ir, ka darba atklātības uzlabošana, tas ir viss īstenībā saistīts, un līdz ar to pirmos soļus, jo mēs esam spēruši, šobrīd tātad visas komitejas sēdes, domas sēdes ir pat tiešai te ierakstāmas pieejamas, līdz ar to domas darbs kļūst atklātāks, līdz ar to pēc iespējas tātad samazinām korupcijas iemesli. Tas ir tas, ko es jums jau teicu, ka šodien tikko pirms stundas frizētavās sēdēļu klikot. Nē, tagad es aizinātu, protams, aktīvi šī jautājumā visiem darboties, ne tikai vietniekam. Labi, un otrā jautājuma daļa, vai tas, ka opozīcijas pārstāvi tik bija izstumt no visām tām komisijām, kas ir kam vairāk mazāk saistība ar finansēm un nezinu, budžetu un iepirkumiem, tas arī ir daļa no tā pretkorupcijas pasākuma, jo tas vienkārši tāda, nu, tā vajadzēja. Es nezinu, kas ir opozīcija pozīcijas. Opozīcija, nu. Nē, nu, tad līdz ar to tika balsoti deputāti komisijās, kāds ir kopējais balsojums, tā ir demokrāti. Un īstenībā šīm lietām, ko tu minēsi, īsti saistību neredzi. Jūri, ne viss uzreiz izdodās mainīt no iepriekšējās domām. Mazliet inekcija ir. To arī nezirdēt, ka frizētā, tas labi. Nē, nu, frizētā, tas ir varbūt cits informācijas lauks, tā kā līdz ar to visi tāpat tām dokumenti ir pieejami, tā kā līdz ar to netiek nekas slēpts. Nē, es tikai par korupcijas apkarošanu, tas, protams. Es arī. Vai ir kaut kādi priekšlikumi? Ja nav, tad lūgums balsot par esošo lēmu, ko ir virzīšanu uz domas sēdi. Kurš par? Paldies. Kurš pret?
Atturās, jūs atturās. Labi, liels paldies, jautājumu izskatīt un tad tiekamies domas sēdē. Liels paldies par darbu.